Mūsuprāt, nekas neuzlādē labāk par devu Alpu gaisa, tāpēc mūsu ierastajā sastāvā devāmies 6 dienu piedzīvojumā pa Bavārijas un Austrijas takām. Vācijā mūs sagaidīja iespaidīgais Kēnigzē ezers un valsts augstākais ūdensgritums, bet Austrijā Dachsteina grēda un skaistie Zēbenzē un Drachenzē ezeri. Ja arī tev patīk pārgājieni kalnos, ceru, ka šis video iedvesmos tavu nākamo braucienu uz tiem. Vācijā katrs ieradāmies no savas puses, un pirmais kopīgais punkts bija Minhena. Auto atstājām piepilsētā un ar vilcienu devāmies uz centru. Mūsu pastaiga sākās vienā no lielākajiem pilsētas parkiem pasaulē – Angļu dārzā. Tur mūs pārsteidza sērfotāji. Pilsētas centrā neko tādas nebija gaidījis. Tālāk izmetām loku caur eleganto Hofgarteni. Tas ir renesanses stila dārzs ar abrīnojumu simetrisku plānojumu. Izcila vieta nelielai pauzei. Piestājām arī pie Maikla Džeksona neoficiālā pieminekļa. Fani to gadiem ilgi uztur tieši pretī viņa iecienītajai viesnīcai. Vēl nedaudz pamaldījāmies pa pilsētas centrālajām ielām, un tad devāmies atpakaļ uz auto, lai mērotu ceļu uz naktsmītni Rūpoldingā, gandrīz pie pašas Austrijas robežas. Es apmierināts. Šeit bijām rezervējuši istabu uz vienu nakti ar brokastīm, lai rītdien varētu startēt pirmajā pārgājienā Šēnavā pie Kēnigzē. Šodien 17 km ar kaut ko, kāpums kaut kāds pārliekam 1000, nezinu cik. Visi ir sākumā priecīgi. Cilvēki smaida, cilvēki iet ar kruķiem jau. Kā tu tagad jūties un ko tu šodien sagaidi? Jā, tagad ir vēl rīts, ir agrs, jūtos labi, spēks ir, pēsts ir, līmenim gandrīz. Sagaida, ka būs skaisti skati, aizies mākoņi projām. Ir 10:14, jūtos ļoti labi. Sagaidu skaistus skatus un sagaidu izturēt. Lai forši. Ir 10:15. Agrs no rīta. Cik no agri var būt. Esam pēduši, ir jau karsti. Iespējams, es izskatīšos savādāk, kad kāpsim lejā. Domājam, ka mēs iziesim 17 km šodien pa Bavārijas Alpu kaut kādu sākumiņu. Un sagaidu tādas episkas vietas, kur mēs tā kā, balansēsim uz naža asmens. Un centīsimies atgriezties sveiki un veseli. Es sagaidu saulainu laiku, jo pašlaik ir apmācies un neko baigi neredz vispār. Un es sagaidu, kad mēs nokāpsim lejā visi veseli. Visi 4. Visi 4, vai 3 vismaz, bet 4 vēlams. Pie Kēnigzē pavadījām 2 dienas, un pirmajā nolēmām nevis braukt ar kuģīti pa ezeru, bet gan uzkāpt blakus esošajā kalnā, lai apskatītu ezeru no augšas. Ir pagājis gandrīz necik laiks. Ainārs ir karsts. Kāpiens nebija no vieglajiem, pats sākums bija īpaši stāvs. Par laimi, debesis bija apmākušās, tāpēc saule mūs liek nekarsēja, un lielāko ceļu daļu taka veda caur mežu. Turisti šeit bija maz, jo parasti tie izvēlas vieglāks un populārāks maršruts, bez tik lielas kāpšanas. Sasnieguši pirmo galamērķi ar lielisko skatu uz Kēnigzē ezeru, sapratām, ka spēka mums vēl ir daudz, un ilgi nedomājot, turpinājām ceļu augšup ar cerību atrast vēl iespaidīgākus skatus. Ainār, tu izskaties savādāk jau. Pastāsti, kāpēc? Patiesībā bija karsti, un tagad atkal ir normāli. Un vispārībā ir baigi viegli šis maršruts, iesaka visiem. Bet izskatās pēc Katrīnas, kad augsts palicies. Nē, stils. Stils? Jā, hobits stils. Mēs jau kilometru esam uzkāpuši augstumā, skatās. 1066 metri. Pēdējie metri bija ļoti stāvi, bet tas, kas pavērās virsotnē, lika aizmirst par visām grūtībām. Mēs esam uzkāpuši 1800 kaut ko metri. 1815. Jā? 1806. Jā, kaut kas tāds. Jā, 1815. Pastāsti, kā tu jūties? Bija vienu brīdi mēs tādu meža taku gājām, kur bija smailīte tāda
Video vispār tur nevar redzēt, bet sajūt kā uz naža asmens. Bet uzkāpjot tagad augšā, piepildījās tavas ekspektācijas? Pat vairāk, man liekas, tā kā nedabisks tehniski tas skats ir. Nedabiski vairāk, ja? Tāds fjorda tādi, jā, bet tas ir tāds foršs. Ir grūti, izaicinoši. Augstākais kāpiens laikam, bet ir katra kāpiena vērts šis skats. Katrīna, vai tu savas ekspektācijas piepildījās te uzkāpjot? Ir tas, ko gaidīji vai Ir labāk. labāk nekā ko gaidīji? Paldies, Ivo. Es vienkārši gribu intervēt kaut ko. Domāju, ka varētu šis pabeigt. Ko tu sagaidīji un ko tu... Ko es sagaidīju? Nu labi, es sagaidīju to, ko mēs sagaidījām. Nu, bet uzkāpt bija viegli vai grūti? Viegli. Ah. Vidēji viegli. Nu varbūt bišķi pagrūti. Vietām bija bišķi pagrūti. Jā, Bet tā viegli. Kopumā ļoti viegli. Rītā mēs dosimies kaut kur ar kuģīti, to, kas tur lejā vienu no viņiem, kaut kur no turienes līdz turienei un kaut kur pa starpā izkāpsim. Droši vien kaut kur tur iesim. Nu, tāds ir plāns un cerams, ka būs laiks tikpat labs. Kāpjot lejā, kājas jau lika par sevi manīt, bet emocijas sita augstu vilni. Šis bija lielisks lēmums – ieraudzīt slaveno ezeru no šāda rakursa, kur turistu pūļi nemaz netiek. Vakara nogurumā devāmies atpakaļ, lai krātu spēks nākamajai dienai. Kurš ir gatavs runāt? Kāds tev domas ir par šajā ceļot? Nu, baigi īsts. Baigi izbija, ja? Jā, Ok, pilnīgi tā, ka skriet gribās, jau? jā. Nav kur likt enerģiju. No prieka, no bēdām. Bet man liekas, ka patika. Jā, super. Labi. 11 no 10. Kas man jāsaka? Nu, kā tev patika šodien vai viss? Nu, ja man jāsaka, kas man patika. Man patika skati tur augšā kalnā. Kompānija bija lieliska. Tur augšā. Aiz tā kalna tur tālumā varbūt redzēt. Lāk parādīt, jā. Es varētu nosaukt to nosaukumu, bet man jāskatās skati. Labi. Bet kopumā tu esi priecīgs, Apmierināts. nelaimīgs, daļai apmierināts. Es nejūtos baigi noguris, varētu vēl klusīt apmēram no tā, ko mēs nogājām. Nu, 17 km tie nebija, Bišķi vairāk. bet skati bija iespaidīgi, nogurums arī. Iespaidīgs. Jā, bija labi. Pēc stundas nogurums aizmirsīsies, skati paliks. Un rītā. Turēšu pie vārda. Un es vairs neticu 17 km. Ivo, vairs neticam par kilometriem. Ok. Jā, plus mīnus 5. Vairāk jau pluses teiktu. Nostaigājām 17 km, nezinu, ko viņi tur stāsta, ka nav 17. Man tieši 17 kaut kāds sanāca. Tev nopaudzējās. Bišķi ir nogurums, bet tā viss forši. Istaba 2 naktīm ar brokastīm mums izmaksāja 420 eiro. Šeit ir arī kāds bonus, ko mēs novērtējam tikai pēc nākamās dienas pārgājiena, tāpēc turpini skatīties. Šodien beidzot kāpām uz kuģīšu. Biļetes pirkām uz vietas, taču iesaku tāds rezervēt internetā, lai nebūtu jāstāv rindās. Kēnigzē ir viens no tīrākajiem ezeriem Vācijā, tāpēc pa to kursē tikai klusi elektrokuģīši. Mēs devāmies līdz pašai tālākajai piestātnei, lai mērotu ceļu gar Oberzē ezeru uz Vācijas augstāko ūdenskritumu. Nu, Ainār, kādas tavas ekspektācijas no otrās dienas šajā vietā? Būs tikai ekspektācijas, bet mēs dodamies uz augstāko ūdenskritumu Vācijā. Nu, viņš šaurs tāds, bet skaists. Okay. Pagaidām es jau viņu redzu, bet viņš ir ēnā tagad. Bet 50 tuvāk varbūt būs labi. Mazāku kāpienu, skaistākus skatus, gotiņas, kuras jau mēs redzam šeit. Es tieši gribēju teikt, sagaidīt, ka mēs satiksim kāds dzīvnieks, un re, kur ir. Un, jā, es sagaidu skaistumu un labas emocijas. Oberzē kādreiz bija daļa no Kēnigzē, līdz milzīgs kliņšu nogurums tos atdalīja. Tagad tas ir pilnīgi noslēgts ezers ar dzidru ūdeni un iespējīgiem atspulgiem. Esam apmēram pusceļā uz augstāko Vācijas ūdenskritumu. Ir diezgan karsti. Tuvojoties ūdenskritumam, skats kļūst ar vien iespaidīgāks. Tā ūdeņa krīt no 470 metru augstuma pa 2 milzīgām pakāpēm. Šī vieta ir tik nomaļa, ka tai nav neviena pieveceļa, un vienīgais veids, kā to ieraudzīt, ir mērot ceļu cauri visai ielejai. Lai gan ūdenskritums šķita tepat ar roku sasniedzams, mēs līdz pašai tā pakājai šoreiz neaizgājām. Diemžēl laiks spiež uz papēžiem un sēja tālāk, lai
tikt uz kuģīti un pabraukt uz vienu citu vietu, kur iespējams ceram tik līdz ledus alai. Šī ieleja tiešām liek justies mazam dabas priekšā, bet, lai cik ļoti gribētu šeit uzkavēties, mums vēl ir jātiek atpakaļ līdz kuģītiņ, lai dotos uz pēdējo šīs dienas pieturas punktu. Pēc pavisam neilga brauciena izkāpām Svētā Bartolomeja pussalā, kur starp kalniem un ezeru paslēpies mūsu dienas noslēdzošais posms. Kā tev patika ūdens augstākais? Nu, mēs redzējām viņu no tālu un bija forši. Tūmā iegājām tur nepārāk viņš skaists. Skaists, bet ezera pirms tam bija skaistāk. Bija iespaidīgs, bet gājiens uz viņu bija vēl iespaidīgāk. Man patika ceļš uz ūdens kritumu. Bija foršs, daudz ko redzēt, gar malām smuki. Tieši no gotiņām tas palika vairāk tā kā tas. No piestātnes jāmēro aptuveni stundu garš ceļš, kas vīs augšup gar kalnu pakāju. Kā tev pušās? Es vienkārši uz piespiedu kārtāk apsēdies un gaidu vienkārši cilvēkus. Ceļš līdz ledus alai ved cauri mežu un tad pāri plašam akmeņu laukam. Tas ir neliels, bet stabils kāpiens augšup, kas liek nedaudz iesvīst, pirms sasniedzam ledus augstumu. Mēs esam atnākuši pie ledā, ja? Drusku ielīdām iekšā salijām, bet forši tur. Mīgla nāk, reāli augsts ir. Šādi ir tālāk. Ejam atpakaļ. Skats uz milzīgo ledus kupolu ir iespaidīgs, taču jāatceras, lai cik vilinoši tas nešķistu, iet dziļi alā ir bīstami, jo ledus griezt jebkurā brīdī var iebrukt. Atpakaļceļā mums paveicās sastapt vietējos iemītniekus, ģemzes, kas tepat netraucēti mūs vēroja. Dienas noslēgumā mūs sagaidīja mierīgs brauciens ar kuģīti atpakaļ uz sākuma punktu, ļaujot vēl pēdējo reizi aplūkot apkārtējās ainavas. Pastāsti, kas tev patīk šodien? Man patika ūdenskritums no attāluma bija smuks. Otrajā vietā man patika kāpiens. Tad man patika, ka tur bija tas knaps tāds ledus šļūdonis, kuram apakšā bija tā kā eja kaut kāda, tur upe tecēja un nāca. Tu tur ielīdi? Es tur ielīdu, jā, es samērcēju kameru drusciņu. Liekas, ka viņi ies varbūt vēlāk, bet pagaidām neiet. Un tad mēs satikām ģemzes uz ceļa un sabildējām, bet tad man vēl kā gājas. Ļoti fēni braukt ar kuģīti. To, ko vēlējos, tas piepildījās. Es gribēju satikt dzīvnieces, un mēs satikām kaziņas. Tad man patīk Kristīnas kompānija, jo viņa vismaz mani pagaida. Tad, jā, ļoti skaisti bija ieleja, tur, kur bija jūsu sniega veidojums. Netīrais. Un tur bija ļoti skaisti. Tā, Kristīna, pirms teica savu garšīgo ātru, kas tev šodien patika no otrās pārgājiena daļas? Patika kalns, zilā krāsa ezeram. Man patika, ka mēs satikām dzīvnieciņus. Bija saulīt, visi mākoņi prom, lai arī solītas lietas. Ok, tad viss patika. Jā, un tagad ēdiens man ļoti patika. Un izskatās baigi daudz un garšīgi. Man arī viss patika, kas visiem pāriem patika. Ledus, kazas un ģemzes. Aizklausījos priecīgi. Ūdenskritums nepatika. Patika, tas jau bija citā video. Nu jā, viss bija forši. Augsts bija tajā alā. Un tagad neesmu izvēlējies laikam pareizo ēdienu, ko es ēdīšu iespējams. Un visbeidzot esam nonākuši līdz īpašiem viesnīcas bonusam, ko mēs pa īstam spējām novērtēt dienas izskaņā. Šis te ir pats labākais pēc dienas pavadītas pārgājienos. Ainārs nodemonstrēs apmēram tulītās. Tas ķīnieši par visu padomājuši, vienkārši brīžiem liekas, ka tur kāds Visi- aizmugurē sēž un tur masē. Dievs, tu viņš masē, un tagad kakliņa. Jā, visi tīniešu valodā, Es šobrīd uzliku īstenībā tikai kājas. Nu, tā kā es var neko nedarīšu, tikai kājas, tad pietūšu un nāk klāt, bet vajag labi. Samalot kaut kādu. Tu filmē? Kā viņš filmē?
Kā jau nojaušat, masāžas krēslās mēs pavadījām labu laiciņu. Ainār, ko tu sagaidi no šodienas? Es sagaidu uzkāpt tur augšā, tajā pilī senajā. Un ko tu nesagaidi no šodienas? Es ceru, ka es nesagaidīšu, ka vēl trakāk sāp kājas, kā šodien viņas sāp. Meitenes kaut ko nesagaidi šodien? Jā, Neko. es nesagaidu kāpienus, Ok. sagaidu kokteļus. Es sagaidu Vīru. vīru. Jā, es sagaidu vīnu glāzi un nesāpīgas kājas. Zalcburga mums bija atpūtas diena. Noparkojam auto un visur pārvietojamies ar kājām. Vispirms apmeklējam iespaidīgo Zalcburgas cietoksni. Izstaigājot senās zāles un muzeju, visvairāk aizrauja tieši skatu platforma. Skats uz pilsētu un kalniem no šī augstuma ir patiešām iespaidīgs. Turpat kafejnīcā paņēmām arī augstu dzērienus, jo diena bija īpaši karsta. Izrādās, ka Svētā Pētera kapsēta Zalcburgā ir viena no vecākajām pasaulē. Zelta globus centrā ir viens no Zalcburgas jaunajiem simboliem. Staigājot pa šaurajām ieliņām, nonācām pie kādas slavenas zeltainas ēkas. Šajā ēkā pirms gandrīz 300 gadiem dzimis Mocarts. Tur smuka iela, bet daudz cilvēku. Interesanti, ka daudzas pilsētas ēkas ir uzbūvētas tieši pie klints, izmantojot to kā dabīgo sienu. Pēc nesteidzīgas pastaigas gar upes krastu dienu noslēdzām krāšņajā Mirabeles dārzā. Tā bija izcila vieta, kur starp trūklakām un ziediem baudīt pēdējos vakara saules starus. Pilsētā paēdām vakariņas un devāmies tālāk. Netālu no Filcmūsas mums bija rezervēta naktsmītne ar brokastīm. Esam atbraukuši uz mūsu pirmspēdējās dienas pārgājumu Filcmūsu. Šodien plānā laikam kaut kā 13 km, kaut kādu nepilnu kilometru kāpumu. Man izstāsta, ka šeit ir līdzīgi tā kā Itālijas Dolomītos, tās virsotnes. Pārgājienu sākām no Oberhofalmas, vēsturiskas kalnu apmetnes pašā Dašteinas grēdas pakājē. Kā tu jūties? Esam kaut kādu mazu distanci pieveikuši. Patīkam. Esam uzkāpuši 273 metrus. Ir nereāli karsti. Mēs šobrīd apstājamies, lai sagaidītu meitenes. Šodien būs laikam kaut kā 27 grādi. Jā, man liekas, kā 20 pāri. Pirmais nopietnais pārbaudījums ir kāpiens līdz kalnu viesunamam. Saulē ir pamatīgs karstums, taču katrs augstuma metrs mūs pietuvina tuvāk klintīm un ar vien dzestrākam gaisam. Nice, paslēpoja. Kas tagad ir jūnijas? Bišķi pakāpāmies, te jau ziema sākās. Cik ārā grādi ir? Ko 23,3 tur rādīja? Tālāk ceļš ved gar pašu kalnu grēdas pakāji. Te paveras tiešām pasakains ainavs. No vienas puses milzīgs pelēks klintis, bet no otras zaļas ielejas. Šis posms ir kā radīts, lai vienkārši apstātos un uzņem sevī visu šo kalnu varenību. Vai vairs neliekās, kā ārā ir 20 grādi? Nē, daļēji tā, ka silda, un daļēji dzēsvēs kā. Jā. Ir Muguriņā tā kondicioniers kurš. komfortabli jau tā ir. Vai ne? Turpinām ceļu tieši gar stāvajām sienām. Katrs pagrieziens atklāja jaunas kalnu smailes, un šeit nav vietas steigai, tikai baudīšanai. Esam laikam nogājuši kādu pusi distanci tikai, jo projām ir karsti, bet nav tik traki, kā bija pašā lejā, jo tomēr te ir vējaināks. Tā kā kādu labu laiku jau iet pa tādiem akmeņiem, bet viss ir ejams, tikai jāskatās, kur liek kāja, nevis visu laiku jāskatās kamerā. Ejot tālāk, sniegs kļūst ar vien biežāks, un visapkārt redzami milzīgi no klintīm atdalījušies akmens blāķi. Pēc laika sastapām pretī nākošu aitu baru. Sākumā tās bija piesardzīgas, bet drīz jau kļuva pavisam draudzīgas. Šī vieta šķita arī piemērota drona lidojumam.
Turpinot maršrutu, vēl pāris vietās satikām gan kalnu kazas, gan aitas, un šķita, ka taka beidzot sāk vest mūs lejup. Pēc garā kāpiena tas bija patīkams pagrieziens. Ir sācies ceļš lejup jau. Tad vairāk kā pusi esam jau nogājuši, kaut kādi 6 km atlikuši. Tagad te tāds viss jau vismaz šajā posmā aizaudzis vairāk ir. Protams, atkal jāstāsta, kur liek kāju, bet visādi citādi lēnām tuvojamies noslēgumam. Izskatās, ka kaut ko būšu sajaucis, jo mēs nevis lejā kāpjam, bet īstenībā vēl 200 metru augšā kāpjam. Vēl apmēram laikam 1/4 maršruta palikusi, kas jāiet ir. Nezinu. Bet vēl jākāpj. Taču izrādās, es biju nedaudz samānījies grupai par maršrutu, tāpēc šis negaidītais kāpums visiem bija pēdējais spēku pārbaudījums. Esam kalnu virsotnē. Planē putns. Izskatās, ka tuvojās vai nu vētra, vai nu vienkārši mākoņi, vai kas. Bet kaut kas tuvojās. Vējš ir diezgan stiprs, man pat kebats jāpietur jau. Un arī saulīt sāk pazust. Mēs tinām makšķeri, stiprs vējš nāk virsū. Un vispār mēs baigi atpaliekam no mūsu plāna, lai tiktu uz mūsu pēdējo ceļojumu naktsmītni, kas būs vispār jābrauc kaut kā 300 km. Un jā, negribās tur būt pusnakti pilnīgi. Tāpēc mēs beidzot dodamies lejup. Un ceram vēl kaut ko pāris šeit. Pirms sēžamies autā un braucam negatīvi prom. Ūdens jau beidzies. Jā, ūdens vairs nav. Tā kā atliek tikai iet. Bet nu gan, beidzot ceļš veda tikai un vienīgi uz leju. Esam tikuši līdz pirmai, laikam arī vienīgai kafejnīcai, kas šeit pa ceļam ir. Un tad vēl atlikuši kaut kādi 3 km līdz mašīnai mūsu. Vainār, pastāst kaut ko. Kā tev šodienas pārgājiens, kurš tūlīt beigsies? Forši. Bija interesants tāds lokveida pārgājiens gar Austrijas Alpiem, tādām skaistām virsotnēm. Nezinu, man liekas, ka tur krietni daudz mēs nogājām, bet plānā bija 13 km tikai. Nē, vēl nav beidzies, vēl kādi 3 laikam jāiet ir. Tagad jau labi. Runāšu caur puķiem. Bet pārgājiens bija smuks, ļoti skaists, ļoti skaistām vietām gājām cauri pāri virsnārām, bet ļoti grūti bija. Tāpēc tagad labi, ka var atvilkt elpu un labi, ka ir laikam palikuši tikai kaut kādi 2 kilometri, ko iet. Mikrofons tev. Anonīmais gājējs. Negribu ar jums vairs runāt. Nebija ļoti skaisti. Ļoti skaisti. Man nav apavu. Un tev pietrūk saulīt šodien, ja? Jā, un es gāju ar zandalēm. Es tā vairs nekad nedarīšu. Man tāpat kā pārējiem baigi patika viss. To visu varēs redzēt video, kur es samontēšu. Pēc 2 gadiem. Varbūt ātrāk. Jā, izskatās, ka līdz mašīnai nav nemaz vēl tik tuvu. Bet mēs tur gar tiem kalniem visur nogājām. Saulē lēnām sēžoties aiz kalnu virsotnēm, arī mēs beidzot sasniedzam savu automašīnu. Nogurums šodien bija milzīgs, tomēr katras šādas dienas noslēgumā mēs esam vienisprātis. Tas viss bija tā vērts. Tālāk mums gaidīja nepilni 300 km līdz naktsmītnei Bībervīrā, kur ieradāmies tikai krietni pēc pusnakts. Pēdējā dienā kāpām trietā. Katrīna atpūtās, jo visi iepriekšējie pārgājieni tika pieveikti ar salauztu kājas pirkstu. Pirmais runātājs. Tagad jau sajūta ir tā, ka būtu jau vajagais alpu profesionāls un liekas, ka tas tik paugros kāps mokšā šodien. Nezinu, kā būs realitātē, bet ir iedvesmi bišķiņ kāp tagad. Lieki piebilst, ka maršruts bišķiņ noizsnāts jau. Tas lieki jau. To lieki piebilst teikšu video. Ekstra.
emocijas. Redzēt kalna ezerinas, vismaz vienu, atkarībā no laika. Višķi mazāk saulītes, višķi mazāk kāpuma. Lai neuzspīd saulīte, kā vakardien, galīgi nav vajadzīga. Jo tā jau esam pa vienu cilvēku mazāk. Negribētu pat vēl vienu zaudēt. Pēc neilga kāpiena mūsu acu priekšā atklājās tirkīzilais Zēbenzē, taču ilgi mēs pie tā neuzkavējāmies un devāmies vēl augstāk, līdz sasniedzām Drachenzē. Mēs esam atnākuši pie Drachenzē, tas ir tas otrs ezeriņš, kas man aiz muguras ir. Nolēmām tur tomēr nekā pāri tām torītēm, kas ir tur man aiz muguras augšā kaut kur tur. Jā, tāpēc, kad mums laiks vienkārši nav tik daudz. Pēc zīmēm spriežot 4,5 stundas jāiet līdz vagoniņam. Mēs sanāk 6 būsim pie vagoniņa, būsim jau viņu nokavējuši. Tad vēl būs gabals lejā jākārt, tāpēc dosimies atpakaļ to pašu maršrutu, kur atnācām. Bija skaisti. Garšīgs dzēriens augšā bija. Pēdējais kāpiens noslēdzies un steidzamies lejā pie Katrīnas, bet pirms mājupceļa vēl viena pietura. Mēs piestājām pie pasaulē garākā Tibetas stila gājēju tilta Highline 179. Tas burtiski karājas 114 metrus virs vēsturiskā tirdzniecības ceļa, savienojot divus kalnus. Tieši blakus atrodas 13. gadsimta Ērenberga pilsdrups. Esam vecā pilī. Savulaik šis cietoksnis tika uzskatīts par neieņemamu un sargāja vārtus uz Tiroli. Kustās, bet nevar dabūt ārā. Spēka nav vienkārši tā. Šodien drupas lepni stāv savā vietā, ļaujot ik vienam uz brīdi apstāties un iztēloties, kā šī Alpu ieleja izskatījās viduslaikos. Šeit ir kaut kāds certifikāts no Guinness pasaules rekordiem par to, ka tas ir garākais šāda veida tilts pasaulē. Kas tur ir labs? Ļoti augstu. Esam viss kustās šeit. Ainārs bilžu rāmīti. Ļoti augstu, bišķi kājas ļogās tur. Tīpaši, ka kustās. Jā. Ainārs vairs otrais pāri neies. Iešu apakaļ jau jātiek. Alpi nav tikai kalni, tie ir izaicinājumi, kopā būšana un neaizmirstami skati. Ja vēl neesi bijis kalnos, noteikti dodies un piedzīvo tos pats. Tiekamies nākamajā piedzīvojumā.